Šodien preču apskatā viena neliela paciņa no AliExpress. Tā šeit būs tēkrekls. Lūk šādā iepakojumā. Tā es sākumā parādīšu šeit, un tad es nofotografēšu, lai ir redzams visi augumā. Lūk, tas šāds krekls. Audums ir kokvilna. Šeit ir redzama ražotāja logo. Tā, nu ar tādu koka attēlu. Tā, nu skatīsimies kvalitāti. Tā, šuves, lūk, cerams, varēs kamerā redzēt šuves, kā ir nošūtas. Laba kvalitāte, nekur nav redzami diegi, kaut kur karātos. Tā, šeit. Lūk, varam apskatīt šuves. Tā. Nu, lūk, šāds krekls, cena 6 eiro, 64 centi. Domāju, nav pārāk dārgi, jo kvalitāte izskatās pieņemama. Tā kā izmēģināšanai pasūtīju, nebiju pārliecināts par kvalitāti, bet esmu apmierināts par šādu. Nedaudz baidījos, domāju, ka būs sliktāka kvalitāte. Tā, tūlīt uzfotografēšu bildi, varēs redzēt visā augumā. Saite uz preci būs piezīmēs.